Sveiki visiem, te ir Mr. Smelly Face, bet jūs mani varat saukt par Smelly. Tātad, es taisīšu Minecraft Let's Play, tāpēc Let's Play. Labi. Tātad, es taisīšu 6 minūšu video, centīšos katru dienu. Daudz prasīs, kāpēc 6, tāpēc, ka savādāk man viss nokaras, un tāpēc tādas viesti. Bet centīšos katru dienu, tāpēc sanāk nedēļā. Dažas minūtes būs jau kādas 40. Labi, tātad sākam. Oh, jā. Sen neesi spēlējis Minecraft. Labi. Čovait. Ko dari? Kas loks? Nē. Piedu. Laikam jāsavās daži koki. Netraucēšu, es savāšu dažas kokus. Tātad, ok. Daudziem laikam nepatīk, es tik ilgi vācu kokus. Un nepatīk. Tāpēc es neesmu vainīgs, tāds ir Minecraft. Neko darīt. Labi, man pietiks. No šitā var uzbūvēt labumā. Ā, un katrā epizodē es sev uzstādīšu tādu, kā teikt, uzdevumu, kas man jāizdara obligāti. Un es ņemšu vērā jūs, ko jūs rakstīsiet komentāros. Tātad šodienas uzdevums ir atrast vietu, kur dzīvot. Jā, un mazliet jau iedzīvot, kas tas bija? Mazliet iedzīvoties. Tafu. Tas būs jautri. Jēēēē. Ai, nekad neapnīkst to skatīties. Istās esmu smirdīgā salā un istās šitā būtu diezgan laba vieta. Jā, tuvu ūdeni. Tuvu kaut kādiem lidojošiem mēsliem. Lidojošiem mēsliem, kas man nepatīk. Ā, viņa pēlē. Es jau domāju, viņa lido ūdenī. Ā, tāds idiots. Labi. Laikam šitā būs laba vieta, kur dzīvo, tātad jāpacēt, laikam mūs vēl kaut. Nē, pa priekšu uztaisīšu. Ups! Ups! Māja. Piedodiet par mana brāļa tūmini items. Es to negaidīju. Tas bija negaidīgi, tas bija kā spēnis polā. Labi. Noliksim orgmeņu šeit. Es nečitu. Es vēru pie sava... saviem orgāniem, jā. Pie sava apendicīta, protams. Viš vairāk. Man viņa nav. Vienalga. Tātad, āmi. Izrau, kas tas bija? Tu man nepatīc. Es eju prom. Man viss nepatīk. Āā, es tevi ienīstu. Āā, tas tik viss. Labi, es tevi vēl kur pārakšos mazliet. Tātad, āā, jā. Āā. Un tātad, ja jau jums patiks, kas te prāpāju, tad jau varu darēt, kas sataisīšu. Kādas 3 nedēļas, 4 vairākas video. Un ja jums patīs, tad turpināšu. Bet ja nē, tad es pazudīšu no jūsu acīm uz visiem laikiem. Labūt ne uz visiem laikiem, bet vienkārši. Tā kā daži man pasvieda idejas, ka es varētu pirmdienu, otrdienu, trešdienu, ceturtdienu, piekdienu spēlēt Minecraftu, sestdienu kaut ko citu, bet svētdienās kaut kādu ļoti jautru darbību, kuru es pagaidām jūs nestāstīšu. Lai saglabātu intrigu. Es nemāku runāt. Jā, tāpēc sataisīsim tols. Sataisīsim dažas tols. Tātad. Vismaz labi, ka zinu dažas receptes no galvas. Tātad es varu kaut ko uztaisīt, jā. Nu, nākamai tas gabali. Kādā veidā es sataisu divus? What a shame. Kādā veidā? Ai, šis suns mani visu laiku saka, man jātur kauls, Suņai mani jālikuši. Man nepatīkas, man tās kātās. Kur tie peldējušie? Ā, es brīdinu jūs. Es te varbūt dažreiz mazliet satrūkšos. Dažreiz no krīperiem. Vai kāds viņus saukšu pēc zaļiem staigājušiem? Jā, jūs zina. Zaļiem staigājušiem. Aša! Of! Fuck. Es teicu, ka es raustīšu. Maitis, ka mums te nostīšu kaujas cirvi, tu tam neizbaudīsi. Mērdē. Au! Es tevi vienīšu to. Kauli! Jā. Ak, Dievs. Ak, Dievs. Mana sirds vēl... Mana sirds vēl... Lai, lēkā. No viena galas otru. Labi. Laikam brīši jau epizodu būs galā, iespējams, es nezinu. Piedodiet, ka tik īsas, kad salabojas, tad apsolu, ka sataisīšu normāli visu. Labi,
Suņi, kurš ir suņi. Ja būs atbalstītāji, būs centīšos sataisīt 15 minūtes garas epizodes. Suns! Tu man sekosi. Ah. Jā, pirmo reizi! Bežēs, first try! Yeah! First try. Tas nenozīmē, ka nedrīkst man nākt līdzi. Jep, nāc līdzi kā boss. Tā, tad kur palika tas otrs suņelis? Sonē! Aha, es tevi redzu! Man vajag ēst! Ā, ne, tas mans! Ai, tas ir tik apkaunojis, kas nepazīst savus suni. Piedot, Frederik otrais. Vispār Frederik, vēl nav Frederik otrā. Tātad, ok, tātad izņem kaut ko. Laikam drīz jau epizode būs galā, vismaz kā skatos savu rādītāju. No, suni! Nebēc no manis! Ā, nē, tu izsniekoji manu vienīgo kaulaunē! Nē, suni aizstāvi mani! Nē, labi, varbūt es nostīšu to suni, un tad pietiks man šodien. Oh, shit. Ok, labi, cilvēki, mēs savu sunīti, yeah. Mēs esam sunīti, no jums atvedāmies, abonējat, ja gribat. Spiežiet I like, iesakiet draugiem. Nezinu, ko vēl izdarat, ka darat, lai ko gribat ar šo video, man vienalga. Un, protams, komentējiet, ko man nākošajā epizodē darīt. Tas bija Mr. Schmitty, un tas bija Fredericks. Mēs jums sakam, atā.